Kuku! Tā jau nav, ka Rīga Eiropas kultūras galvaspilsēta būs tikai vienu dienu. Vesels gads jāpavada pilsētā, tātad kaut kur jāpaliek pa nakti. Vai Rīgas viesnīcas ir gatavs uzņemt gan turistus, gan ļaudis no citām Latvijas pilsētām? Santa mīļā, vai Rīga ir gatava? Es domāju, ka jā. Nu, bet ja tu pasaki, ka gatava, tad Rīga nogrims. Labāk saka, ka vēl īsti nav. Vēl ir daudz ko darīt. Nu, tad mums vēl ir vēl pie kā piestrādāt. Jā, bet šajā sakarā vai Rīga gatava ar tevi, es gribēju aprunāties par to, kā ir ar viesnīcām. Vai Rīgas viesnīcas ir gatavas sagaidīt Eiropas kultūras galvaspilsētas statusu? Jā, pieprasījums viennozīmīgi būs augstāks kā šajā gadā. Cik tad Rīgā vispār ir viesnīcu? Pavisam oficiāli, pēc statistikas datiem mums ir 117 viesnīcas. Un 13600 apmēram gultas vietas. Nu un vai kādreiz jau ir bijis, ka nu viss ir aizsists un viss ir ciet un... Es domāju, ka nē. Vai jūs pat arī nākamgad esat domājis apmeklēt kādu no pasākumiem? Nu, uzreiz pēc jaungada jau mums jāsāk ir grāmatas pārnest no šīs Nacionālās bibliotēkas uz jauno Nacionālo bibliotēku. Iesiet? Domāju, ka jā. Ja runājam par mūsu viesnīcām un to reklamēšanos ārpus Latvijas robežām, viesnīcas to dara? Jā, to daram mēs, kā Latvijas viesnīcas un restorānu asociācija pārstāvot, jo, protams, ne visas viesnīcas var aizbraukt, ne visas var finansiāli atļauties. Mēs vienmēr esam kopā ar citiem turismu pārstāvjiem no Latvijas, esam kopā ar Rīgas turismu attīstības biroju, un mums vienmēr ir maksimāla informācija par pieejamajiem pasākumiem tajā skaitā nākamajā gadā. Kad cilvēki pienāk pie stenda, ko viņi prasa saistībā ar Rīgu. Kā atkļūt, kurš ir ētākais veids. Kur vispār atrodas. Jā, ko apskatīt galvenie pasākumi, naktsmītnes, kur paēst, jā, tie. Nu, lūk, tāda mūsu saruna ar Santu, kur ir pati galvenā mūsu valstī par visām viesnīcām. Jūs visās 117 esat bijusi? Droši vien, ka nē. Nu, kas tad tas tagad ir? Centies laboties, bet mēs laišam tālāk.